Domāju, ka nekļūdīšos apgalvodams, ka daudzu cilvēku galvās, arī manējā diemžēl, ar gadiem kaut kā gluži nemanot ir iezagusies pārliecība, ka labas norises, laba pieredze cilvēka dzīvē kaut kādā veidā ir saistīta ar naudas daudzumu, kas ir cilvēka rīcībā. Turklāt, jo lielāku labumu vēlies piedzīvot, jo vairāk naudas ir nepieciešams. Gribi aizbraukt ceļojumā, apmeklēt koncertu, aiziet uz teātri, iziet kaut kur ar draugiem, ārstēties pie labākiem speciālistiem, ēst veselīgi un garšīgi, dzīvot skaistā vietā, valkāt kvalitatīvas drēbes, nodrošināt bērniem labu izglītību. Tam visam un vēl visam citam vajadzīgi ir nauda. Daudz, daudz naudas. Un kā jau sacīts, vienā brīdī sāk likties, ka ja tādas naudas nav, nu tad nekas labs dzīvē arī nemaz nevar notikt. Un mēs pamazām sākam justies aizvien nelaimīgāki un nelaimīgāki. Protams, ka šāda pārliecība ir aplama. Šis gandrīz vai jāsaka Pavlova suņa cienīgais refleks, kas sasaista laimes izjūtu ar naudas daudzumu, tas patiesībā pastāv tikai mūsu galvās. Un ja mēs negribam nodzīvot savu dzīvi ar tik vienpusīgu izpratni par lietām, nu tad mums ir jāmēģina kaut kā no šīs aplamās saites atbrīvoties. Jo mēs jau patiesībā labi zinām, ka dzīvē ir pietiekami daudz labu norišu un svētīgu pieredžu, kurām ar naudu nav nu nekāda sakara. Vēl vairāk, ir daudz tādu pieredžu, kuras cilvēks pat gribēdams nevar par naudu nopirkt. Un tad izveidoja zināms paradoks. Mēs sastopamies it kā dažkārt ar visnotaļ turīgiem un bagātiem cilvēkiem, bet joprojām nelaimīgiem cilvēkiem, kuru novienkāršotā pirkšanas, pārdošanas pieeja dzīvei, tiem liedz piekļuvi esības visai pilnībai. Viņi redz un viņiem ir pieejams tikai tas, ko var nopirkt par naudu. Bet dzīve ir plašāka, dzīve ir daudz dziļāka. Un kaut kur tur, aiz manas saprašanas un varēšanas robežām, tur ir vēl kāda, līdz šim varbūt neapjausta īstenība. Par to, man liekas, arī ir pravieša Jesajas vēstījums. Visi, kam slāpst, nāciet pie ūdens. Kam nav sudraba, nāciet, pērciet un ēdiet. Nāciet un pērciet, sudraba nevajag. Par velti. Ņemiet vīnu un pienu. Šajos pretrunīgajos vārdos, man liekas, ir izteikts aicinājums apzināties, ka dažkārt svarīgāks par to, kas tev pieder, ir tas, kā tev nav. Jo redziet, ja cilvēka rīcībā ir visi iespējamie resursi, ko šeit simbolizē ūdens kā Dieva dotais resurss un sudraps jeb nauda kā paša cilvēka radītais resurss. Ja cilvēka rīcībā ir visi pieejamie resursi, nu tad vienā brīdī patiešām tā arī liekas, ka vairs jau neko tev nevajag. Ir sasniegta pilnība, ir iestājusies nu tāda absolūta pašpietiekamība. Un tajā mirklī cilvēka ceļš arī apstājas. Nav vairs nekāda nedz ārēja, nedz iekšēja stimula doties uz priekšu, meklēt, augt, mainīties, jo visa jau kā ir gana. Taču būt cilvēkam nozīmē vienmēr būt kustībā, vienmēr ceļā, vienmēr pārmaiņās un izaugsmē. Un to savukārt dažkārt labāk stimulē nevis tev piedarošo resursu pārbagātība, bet tieši to
trūkums, tev slāpst, un nav pašam iespēju šīs slāpes veldzēt. Laimīgais, ar to pietiek, lai tavs garīgais ceļš beidzot varētu sākties, pat ja tev tas tā neliekas. Laimīgi jūs, nabagie, jo jums pieder Dieva valstība. Laimīgi jūs, kas tagad izsalkuši, jo jūs tapsiet paēdināti. Laimīgi jūs, kas tagad raudat, jo jūs smiesieties. Laimīgi jūs esat, kad cilvēki jūs nīdīs un atstums no sevis un ķengās jūs. Ļoti savādas un tādas kontraintuitīvas atziņas. Taču kaut kur sirds dziļumos mēs zinām, ka Jesejam un Jēzum ir taisnība. Tikai tā var sākties ceļš pretī mūsu patiesam piepildījumam. Tikai tad, kad trūkst, tikai tad, kad slāpst, tikai tad, kad nav pašam iespēju to piepildīt un īstenot. Tikai tas mums liek iziet ārpus sava komforta robežām, uzņemties risku un doties ceļā. Un Dievs saka, nāciet! Man ir tas, kas jums ir nepieciešams. Un tā vien šķiet, ka cilvēks tūlīt celsies un ies, bet piepeši viņš apstājas. Nu pat vēl pirms mirkļa bija gatavs celties un iet. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Taču kaut kādu iemeslu dēļ šī pazudušā dēla apņēmība tā arī paliek neīstenot. Cilvēks apstājas. Paskaidrojumu tam šķiet rodam šeit pat Jesejas grāmatas retoriskajā jautājumā, kādēļ jums maksāt sudrabu par to, kas nav maize? Atdot savus pūles par to, kas nedod sāta? Tā mēs daram. Tā mēs rīkojamies. Mirklī, kad cilvēkam parādās kāds nekāds resurs, vienalga nauda, veselība, iekšēja enerģija un tam līdzīgi, viņam sāk likties, ka nu, tik traki jau laikam vēl nav. Vēl kaut kā var izturēt, vēl var paciesties, nu, pagaidām nekādas radikālas izmaiņas nav nepieciešamas. Un tā ironija ir tajā, ka savus jau tā niecīgos tikko parādījušos un kaut kur saknapinātos resursus cilvēks sāk tērēt lietām, no kurām paties ieguvuma nav. Notiek sevis un savas dzīves iztērēšana sīkumos. Un tas virzošais impulss ir kaut kā apstājies. Mēs gan darbojamies, mēs šiverējam, uz mirkli pat sajūtamies labi, liekas, mēs darām kaut ko vērtīgu, bet beigās izrādīsies, ka vienkārši esam mīcījušies uz vietas. Un to samīcīto Ar to samīcīto vienkārši esam sev aizmālējuši acis. Bet laiks ir gājis uz priekšu. Un nekāda izaugsme tā arī nav notikusi. Un kārtējo reizi būsim spiest atzīt, ka esam maksājuši sudrabu par to, kas nav maize, un atdevuši savus pūles par to, kas nedod sātu. Tas ir tā, it kā kāds mums būtu iestāstījis un pārdevis sietu. Un iestāstījis, ka pietiekami ilgi un sparīgi smeļot ar šo sietu, mēs sasmelsim sev pilnus ūdens traukus. Un tad gribēdam veldzēt slāpes. Mēs tad arī dārgi pirkām un grūti strādājām, bet rezultātā, ne naudas, ne spēka, ne atspirdzinājuma. Atkal esam tukšā, atkal
sākuma punktā. Tev slāpst? Nav pašam savu iespēju šīs slāpes veldzēt? Jūties nelaimīgs? Tieši tagad tavs garīgais ceļš beidzot var sākties. Un mēs kārtējo reizi savā dzīvē izdzirdam Dieva aicinājumu. Nāciet, man ir tas, kas jums ir nepieciešams. Un kas zina, cik reizes dzīves laikā mēs šo nelielo ciklu izejam. Sajūtamies slikti, izdzirdam aicinājumu, esam gatavi celties, paliek mazliet labāk, apstājamies. Atkal jūtamies slikti, atkal esam aicinājumu sadzirdējuši, kaut kā sajūtamies labāk, atkal apstājamies. Bet varbūt šoreiz mēs celsimies un iesim. Cik daudz algāģu ir manam tēvam, kuri pārpilnībā ēd maizi, bet es te mirstu badā? Mūsos ieskanas pazudušā dēla balss. Klausieties. Klausieties uz mani. Tad ēdīsiet krietni, līksmos treknumā jūsu dvēseles. Pievērsiet man savu ausi un nāciet pie manis. Klausieties, un jūs būsiet dzīvi. Dievs mums saka. Kas par aicinājumu? Kas par apsolījumu? Visticamāk, mēs to neapzināmies, taču tie ir vissvarīgākie vārdi, ko viens cilvēks savā dzīvē var izdzirdēt. Jo, redziet, tas ir Dieva aicinājums cilvēkam neapstāties garīgās izaugsmas ceļā, kuras galamērķis un piepildījums ir vienotība ar Dievu. Jeb kā Jēzus sacītu Dieva valstības iemantošanu. Šis aicinājums neapstāties, tas ir ielikts mūsos. Mēs to dzirdēsim un izjutīsim, kamēr vien mēs dzīvosim. Mēs varam uz brīdi nomaldīties, kaut kur iestikt, palikt akli, kurli iepratim šim aicinājumam, taču tas mūs neatlaidīgi uzrunās atkal un atkal un atkal. Tas ir paša Dieva gara darbs pie mums. Un tādēļ neapstādināms, un tādēļ neatceļams. Un kad vien mēs šajā aicinājumā ieklausāmies, kad vien pievēršam tam savu ausi, jau tajā pašā mirklī mēs sajūtam dzīvības pavedienu, mēs sajūtam dzīvības enerģiju, dzīvību sniedzošo dvesmu, garu. Luteriskā teoloģija savulaik ir formulējusi, ka Dieva gars vispirms darbojas caur pasludināto vārdu. Izteikts bauslībā un evaņģēlijā šis Dieva vārds no vienas puses izgaismo mūsu neprātu, mūsu nomaldīšanos, nesaudzīgi konfrontē jebkurus mūsu centienus kļūt pašpietiekamiem. Skarps. Vārds. Un vienlaiks no otras puses mūs iedrošina nenobīties no patiesības par sevi. Mums apliecina Dieva labvēlību un ieinteresētību mūsu dzīvē un rāda to perspektīvu, kurai pretī mēs varam doties un piedzīvot brīvību un izaugsmi. Un rāda, ka šī perspektīva ir tā vērta. Un tādēļ mums ir sev nemitīgi jāatgādina, ka Dieva valstība, pestīšana, nav kaut kāds statisks ideālais stāvoklis, kaut kāda vieta, kurā nonākam kādā brīdī pēc nāves, kā to sarkastiski savulaik izteica dzejnieks Edvards Veidenbaums atcerties, tik pacieties debesīs labāki būs. Ja Kristus ir Dieva būtības iemiesojums. Un ja Dieva valstība ir paša Dieva klātbūtnes pieredze, tad atcerēsimies, ko Kristus teica par sevi.
Viņš par sevi runāja kā par ceļu. Tas nozīmē būt pestītam. Piedzīvot pestīšanu nozīmē atrasties garīgās izaugsmes ceļā. Citiem vārdiem, mūsu iekšējais cilvēks, mūsu dvēsele, top paēdināta, tā atspirkst. Mēs jūtamies dzīvi tad, kad apzināmies, ka augam, ka apzināmies sevī kādu attīstību, kad jūtam sevī kādu garīgo vilkmi, tad mēs jūtamies vislabāk. Mums ir sajūta, mēs dzīvojam. Dzīvot ir labi, un tas ir tā vērts. Un tas ir šīs vilkmes dēļ, šīs iekšējās attīstības izjūtas dēļ. Šo vilkmi tad arī nodrošina Dieva vārds. Minētā bauslība un evaņģēlijas. Kas nav nekas cits kā tēlaini izsakoties potenciālu starpība. Tas ir gluži kā ūdenim. Lai tas varētu plūst kaut kur, tam ir nepieciešama augstuma starpība, tam nepieciešama potenciāla starpība. Tā arī savas dzīves izvērtēšanai, savas dzīves saprašanai, ir nepieciešams ieraudzīt perspektīvu, kur es esmu šobrīd un kurp var virzīties mana eksistence. Dieva vārds dod šo perspektīvu. Tāpēc meklējiet kungu, kamēr viņš atrodams, piesauciet viņu, kamēr viņš tuvu. Nāciet pie mūsu Dieva, viņa piedošana ir plaša. Tā lūk ir tā perspektīva, kur Dievs vēlas atklāt tik vienam. Cilvēka dzīve ir žēlastības laiks. Un tā ir pieredze, kuru nevar nopirkt ne par kādu naudu. Naudai ar to vispār nav nekāda sakara. Tieši otrādi. Pestīšanas ceļš sākas kā reizi tad, kad mēs apzināmies savu gara nabadzību, kad mēs apzināmies savu iekšējo tukšumu, kad mēs beidzot ļaujam Dievu vārdam sevi uzrunāt, sevi mainīt, sevi veidot, sevi vest, sevi attīstīt. Un droši vien lielākai daļai no mums vēl ir jāmācās apzināties, ka tas ir labākais, kas mūsu dzīvēs ar mums var notikt. Āmen.